Re, viss ēters ir te! Jā, bet ukraiņu bērni, kuri savas pagaidu mājas rāduši Rīgā, savas valsts neatkarības dienas priešvakarā, tikās radošā darbnīcā. Un tur mazās rokas nenogurstoši zīmēja, līmēja un rakstīja. Tā pakārtītas tiem Ukraiņas aizstāvjiem, kuri pat labam Rīgā ārstē smagos karievainojums. Turpināja Kiņca. Milana ir 9 gadi un viņa ir no Kīvas. Uz kartītes ievainotam karavīram viņa uzlīmējusi Ukrainas karogu. Ar tēvzemi viņai saistās simtiem lietu. Pat nezinu. Uzreiz nāk prātā nacionālais sēdiens, borču vai varenģiki, bet vispār man Ukraina ir kā viena liela sirds, pat ļoti liela. Es vēlos, lai visi karavīri arī būtu priecīgi. Un lai visu laiku ticētu, ka viņi uzvarēs, tikai pateicoties viņiem, mēs uzvarēsim. Novēlu viņiem prieku. Esot prom no mājām, viņa sapratusi, cik maiga ir dzimtā valoda. Nesen sapratu, ka ukraiņu valoda ir tā. Piemēram, krievu valodā tu izrunā tā dusmīgi, ukraiņu tā maigi, mīļa valoda. Proložim kā našu svobodu. Stjopam ir 9 gadi, un viņš ir no Severodoņeckas. Taisām kartiņas karotājiem no Ukrainas, kuri guļ slimnīcā te, Rīgā. Paldies par palīdzību, ka mūs aizsargāja. Lai viņi ir stipri, lai viņiem ir daudz spēka un lai viņi mums visiem palīdz. Novēlu bērniem, lai viņi ir veseli un lai ir laimīgi. Un lai saprot, kas notiek pasaulē. Un lai laimīgi atgriežas mājās. Bet mazais Mihails, Īras jaunākais dēliņš, pirmos soļus spēra Latvijas zemē. Mēs atbraucām, un viņam bija 10 mēneši. Rīgā iemācījās staigāt. Kur vien skaties, visur meklē asociācijas ar māju. Tur tagad ir arbūzi, plūmes, ķirši un zemenes jau beigušies. Un kukurūza. Ieja lielveikalā, ierauga kukurūza. Tā gribas mājās, pie savas kukurūzas un dārza. Mums tur ir privāta māja. Īras vidējais dēls kartītē novēl karavīriem spēku un izturību. Nāc pie manis. Novēlu, lai viņi neatmet cerību. Visi viņus atbalsta. Ukraina gaida uzvaru un atgriešanos mājās. Dzīviem. Živīmi, obligāti. Aija Kīns, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.